Re, viss ēters ir te! Jā, bet pamatīgs pieprasījums ir pēc kādiem pakalpojumiem tepat Latvijā. Rindas pēc persona apliecinošu dokumentu saņemšanas ir pārāk garas. Tā šodien Saeimas komisijā atzina deputāti. Problēmas iemesli ir vairāki – dokumentu derīguma termiņu cikliskums, liela interese par pasēm jaundzimušajiem, arī vīzas ukraiņiem. Risinājums gan viens – vairāk darbinieku un, lai tos piesaistītu, lielākas algas. Un plašāk stāsts Dāvids Fredenfelds. Sociālajos tīklos vairākkārt parādījušās sūdzības par rindām pie pilsonības un migrācijas lietu pārvaldes nodaļām, lai saņemtu persona apliecinošus dokumentus. Iemeslu ir daudz – vairāk darba, mazāk darbinieku un algas nav palielinātas. Šodien Saeimas pilsonības un migrācijas un sabiedrības saliedētības komisijas sēdē norādīja pārvaldes priekšniece. Pass tiek izdots kopš 1992. Gada un kopš tā laika ik pēc 10 gadiem veidojas rindas. Tas cikliskums ir saglabājies, un katrus 10 gadus mums ir tāds diezgan liels pieaugums. Kopš Krievijas iebrukuma Ukrainā iedzīvotāji daudz aktīvāk vēlas saņemt personu apliecinošu dokumentus, it īpaši par jaundzimušajiem. Ir sevišķi bērnu, un šis skaits pilnīgi palielinājies 5 reizes nekā parastajā laikā. Šogad izdotas arī īpaši daudz vīzu. Parasti gada laikā tiek izsniegtas 700 līdz 900 vīzu, šogad jau 13,5 tūkstoši vīzu. Tāpēc pārvalde vēlas palielināt darbinieku skaitu par 20, bet ar štata vietām vien nepietiks. Komisija piekrīt, ka atalgojums nav konkurētspējīgs. Es gribu tikai papildināt, ka vēstule bija norādīta, kāda tā alga. 765 eiro pirms nodokļu nomaksas. 765. Nu, skaidrs, ka problēma jārisina. Un virs 700 eiro saņem tikai darbinieki ar pieredzi vai īpašu kvalifikāciju. Algas būšot nākamā budžeta prioritāte, saka iekšlietu ministre. Tagad, pateicoties ministru kabineta atbalstam lielo dienestu atalgojumam, tuvāko 3 gadu laikā mums nebūs jāiekļauj dienesti budžeta prioritātēs, un šī būs tad prioritāte numur 1 PNLP atalgojuma palielināšana. Tas esot ilgtermiņa risinājums, bet mazināt darba apjomu palīdzēšot papildu štata vietas, kuras ministru kabinets varētu apstiprināt nākamu otrdienu. Dāvids Frenefelds, Latvijas televīzija.